lai arī lielā talka gaidām 30. aprīlī, ogres zilajos kalnos jau sarosījušies sporta aktīvisti, iekopjot, kā saka paši, savu darba vietu, kuri kotardienas pēcpusdienu tiekas zilo kalnu skrējienā. Ogres zilie kalni iemīļota pastaigu un atpūtas vieta nav tikai desmitiem pilsētā dzīvojošo suņu īpašnieku. Šeit regulāri trenējas arī Latvijas čempionas oļošanā ogrēniete Agnese Pastere, kura kopā ar vairākiem citiem sportistiem atsaukusies aicinājumam sakop dabas parka teritoriju. Es domāju, vairāk vajadzētu padomāt par to, kā izturās pret ceļmalām. Ja es ikdienā eju gar ceļmalām, tad es redzu, kā izskatās, tad bija pilnīgi žēl paliek dabas, ka nu, viss ar pudelēm un citiem atkritumiem. Bet šeit zilajos kalnos tik daudz, ka nav jau sakārtots arī tas jautājums par suņu staidzināšanu. Nu, vienkārši nav arī paredzēts tādu iespēju savākt aiz sevis. Ar mums kontaktējās sporta biedrības Vārpa un Jūdze un piekrita piedalīties šajā talkā, un jo viņi arī ir ieinteresēti, lai parka teritorija būtu izmantojama gan skriešanai, soļošanai un citām sporta aktivitātēm. Nu, tā nu, mēs jā, turpinām spodrības mēnesi un turpināsim vēl nākamās divas nedēļas. Otrdienā mēs kopā nācām zilos kalnos kūkas vācām. Dukši, kas izlepuši tos visu ziemu cepuši. Vairākus gada desmitus dabas parkā kopta viena no senākajām ogres pilsētas sporta tradīcijām – zilo kalnu skrējiens. Tāpēc pēc nelielās sakopšanas akcijas grābekļu un atkritumu maisi tiek nomainīti pret krosenēm. Ņemot vērā, ka talkotāji ir liecinieki mājdzīvnieku nedarbiem visos gada laikos, nedaudz nākas iejusties arī suņu saimnieku sirdsapziņas lomā. Ir daži suņu īpašnieki. Protams, viņi līdz tādam līmenim vēl nav izauguši, kā ārzemēs, kur dāmiņas un kunga ar saviem suņiem staigā ar maisiņu līdzās, un jā, suns kaut ko izdara, tad tu līdz savāc. Bet, nu, es domāju, uz to pusi mēs ejam, un gan jau var pie mums tā būs tāda kārtība. Jums ir maisiņas līdzi, kur sunīkam visu dāvanu pēc tam ielikt? Nav jums līdzi? Jums nav kauns par to, ka cita tīra un jūs pēc tam tur staigāja? Līdz ar jauno zilo kalnu dabas aizsardzības plānu izstrādi, kā arī Ogres un Nikšēls tūrisma attīstības aģentūras darbības paplašināšanos, parka aizsardzībai, sakopšanai un kārtības ievērošanai tiks pievērsta aizvien lielāka uzmanība. Un arī ģimenēm tiek un citiem draugu un radu varbūt grupām, kas atpūšās gan Dubkalna kaļera apkārtnē, gan arī citā dabas parka teritorijā, nu, sekot līdzi, kur tad vai tiešām ir jāiebrauc dabas parkā iekšā ar mašīnu, un vai tiešām ir jāatdzina suguns, kas te nav atļauts. Lielā talkošana zilajos kalnos notiks 29. aprīlī. Jaunogas vidusskolas skolēni sāks darboties jau pulkstens 12. Un viņiem aicināts pievienoties ik viens ogrēnietis. Tomēr uzkopšanas darbi dabas parkā notiek ikdienu un regulāri. Un reizēm arī pavisam neliels darbs, varbūt kaut kas ļoti nozīmīgs. Uzskatu, ka es talkoju katru dienu, jo es nemetu neko, tad es domāju, tas ir tikpat efektīvi, kā pēc tam savākt. Bet arī tieši savākšana tas ir arī ļoti apsveicami. Dāca Trebocka, Zanda Treško, Ogres televīzija.